Aizdedzini savu mīnu mežā. Šāds aicinājums šobrīd lasāms internetā. Turklāt mazo ierīcīti, tādu lāzerīti, kas varētu to izdarīt, sola piegādāt visā Latvijas teritorijā bez maksas. Sludinājuma portāls reklamē lāzera ierīces iespējas, kuras katrs varot izmantot savām interesēm vai hobijiem. Piemēram, tā stars aizdedzinot sarkociņus bez problēmām. Manā pieredzē tas ir bijuši, kad cilvēku grupa iet pārgājienā, un viņi ir nomaldījušies un ziņo man pa kaut kādiem sakaru ierīcēm, ka viņi ir nomaldījušies, un man taču viņi ir jāatrod. Un tad ir tā, kad nakts ir ārā, cilvēki nesaprot, kur viņi ir svešā apvidū, un tad ar lāzeru palīdzību, velkot, protams, no kāda augstāka punkta, velkot pa horizontāli, ir cilvēkiem iedot informāciju, ja ieraugu šo te lāzeru staru, viņi var paziņot man, kurā vietā šobrīd viņš ir, un tad viņus to staru var norentēties un nākt ārā. Ja ir cilvēki, kuri šādu jaudīgu lāzeru iegādājas profesionālām vajadzībām, tad kur garantija, ka ierīce neiekāros puišeļi, lai vienkārši uzspēlētu kariņu mežā? Piemēram, maza rokas granāta, tā var ciest tikai tas cilvēks, kur viņu aiztiek. Ja tur ir liela aviācijas bumba, tad tur var būt līdz kilometram pat tālāk. Tur var kā eksplodē, un tad trieciena vilnis un šķembas aiziet tik tālu. Un var nodarīt kaitēm ne tikai tam cilvēkam, kurš aiztiek, bet arī apkārtējiem cilvēkiem un tehnikai, mājām un dzīvniekiem un tā tālāk. Nesprāguši lādiņi Latvijas mežos vēl ir gana daudz. Vēl teju 80 gadus pēc otrā pasaules kara ārstiem nākas cīnīties ar sekām. Cilvēki nenovērtē bīstamību un rīkojas pārgalvīgi, piemēram, atrastos sprākstošos objektus dedzinot vai zāģējot. Daļa no pārgalviem nonāk kapos, daļa cer uz mikroķirurgu profesionalitāti. Mēs mēģinām sniegt maksimāli palīdzību, lai saglabātu pēc iespējas vairāk funkcijas gan ekstremitātēm, gan citām ķermeņa daļām. Bet viennozīmīgi jāsaka, ka pēc tam ir nepieciešams vēl atkārtotas rekonstrukcijas, lai uzlabotu šo te funkciju. Bieži vien rekonstrukcijas pēc šādiem sprādzieniem iet vairāku gadu garumā. Pērn sapieri visā Latvijā neutralizējuši 7000 dažādu sprākstvielu. Neutralizēšanu veic speciāli apmācīti profesionāļi, kuri zina, cik bīstams ir kara laika nesprāgušais mantojums. Munīcija ir dažāda, un mēs nezinām, jūs nezināt, kādu vajag iedarbību tajai munīcijai, viņš eksplodē. Pieņemsim, varbūt viņai pietiktu ar to, kā pakustinām viņu, vai uzsildam, vai mainam kaut kādu magnetisko lauku ar telefonu, tad viņu var eksplodēt. Tad labāk neko vispār nedaram to munīciju. Tikmēr reklāmas sludinājuma autori uzskata, ka nav atbildīgi par aicinājumu aizdedzini savu mīnu mežā. Tādā veidā iespējams apdraudot cilvēku dzīvības. Tavā ziņā marketinga, triks. Tikai reklāmas sauklis bez nekāda aicinājuma vardarbība vai tam līdzīgi. Tā sludinājumu komentē paši autori. Acis izdedzināt nevar ne sev, ne citiem. Ne tu attālumā, ne tālā. Tā kā bīstams veselībai nav un nekādas veselības pētējums nav nodarīt nevienam. Diezgan nopietnas jau tanī ziņā, ja to, ka bērniem pērk, viņš arī ir bīstams par acīm un tā tālāk, ja? Bet šis, ja teiksim, acīs trāpa, viņš būs krietni nopietnāks, seks var radīt. Ja? Par sludinājumu internetā ieinteresējās arī valsts policisti. Viņi ierīcīti sūtīšot uz ekspertīzi, lai noskaidrotu, vai tā ir bīstama cilvēku veselībai un dzīvībai. Par rezultātiem solīja informēt arī mūsu.